Esiet sveicināti, skatītāji! Uzņēmums Lotos Pharma jau otro gadu veic pētījumu par imunitātes stiprināšanu. Un pētnieku pārsteigums bija, ka 34% no aptaujātajiem imunitāte saist ar stipru veselību un drošību, 8% ir aizsardzību. Lielākā daļa no aptaujātājiem jēdzienu imunitāte saist ar vārdu vitamīni. Esmu ieradies Rīgas Stradiņu Universitātes Zinātniskajā centrā Kleisti un ar asociēto profesoru Andreju Šķestri runāšu bioķīmijas laboratorijā. Un es centīšos noskaidrot, ar ko atšķirās imunitāte no imūnsistēmas. Gribēju to teikt, ka imūnsistēma tas ir viss kopums, kurā ietilpst gan orgāni, gan orgānu sistēmas, gan šūnas, gan šūnu iekšējie elementi, jo katrs ir zināmā mērā kompetents un atbildīgs par kādu mazu vai lielāku norisi organismā. Un lūk šīs te norises, kuras ir tas, mēs varam runāt un saukt arī par imūnreakcijām. Tātad, lai šāda reakcija vispār notiktu, mums ir vajadzīgs kaut kas tāds, kas beidz dzīvi vai no organismam kopumā, vai orgānam, vai vienkārši šūnai. Un šūna saprotot, ka tas, kas tur viņai tuvojas vai mēģina viņā iekļūt, tas ir tas, ar ko mums jātiek galā. Un tā lūk ir atbilde, jeb citiem vārdiem sakot, imūnreakcija uz kaut ko. Brīvie radikāļi ir tie, kuri ļoti kaita imunitātei. Jo viņi ir tie, kuri var jebkurā brīdī uzbrukt šūnas membrānai un padarīt šūnu, es teikšu tā nevisai skaisti, jā, bet par caurstaigājumiem vārtiem. Mūsdienās arī ļoti plaši tiek runāts par imunitāti, gan laicīgi, gan mazāk laicīgi, un daudz ko ievēro. Tāpēc noteikti var teikt, ka cilvēki ir izglītotāki nekā kādu laiku atpakaļ. Viņiem interesē, kā var stabilizēt savu imūnsistēmu, kā var ar profilaktiskiem pasākumiem mēģināt nesaslimt vai saslimt vieglākā formā, kā var pārslimot vieglākā formā. Profesor, vai jūs varat izskaidrot, ko vīruss izdara mūsu imunitāti ar mūsu cietoni? Nu, vīrusiem ir ļoti plaša iespēja bendēt, tā sakot, dzīvi, sākot no šūnām, beidzot ar šūnu struktūrām. Viņi var izdalīt toksīnus, kur mēs varam saukt par šūnu indi. Nu, vienkārši dabīgā veidā tiek noindēta šūna. Un tad nāk antioksidanti, kuri palīdz šis toksīns dabūt ārā. Jā, viņi palīdz pirmkārt šūnai kļūt stiprākai, neuzņēmīgākai. Antioksidanti palīdz šos toksīnus arī saistīt un padarīt mazāk kaitīgus vai ideālā variantā vispār nekaitīgus. Tik tālu sasaista, jā, ka viņi neko vairāk nevar izdarīt un, protams, arī dabūt viņus ārā no organismu vienalga kādā ceļā. Ļoti interesants antioksidants dabīgais ir kvercetīns, jeb citiem vārdiem sakot vitamīns P, kā tautai ir pierasts. Mēs visi labi zinām, ka vitamīni ir liela daļa no tā, kas palīdz mums veidot, kas palīdz mums stiprināt imunitāti. Un tātad redzam tīri dabiski P vitamīns, alias kvercetīns, ja, ir viens no šīs grupas pārstāvjiem. Pie tam kvercetīns ir diezgan liela molekula, tas nozīmē, ka viņam nosacīti viņa darbības lauks attiecībā gan imūnsistēmā, gan citās sistēmās ir plašs. Lotos Pharma ir viens no visstraujāk augošajiem Latvijas farmācijas uzņēmumiem. Šodien noskaidrosim, kas jauns un kādi atzinumi ir farmācijā, ka arī ko jauni ir radījuši Latvijas zinātnieki. Kasparā profesori, mēs runājām par imunitāti, par vīrusu, par to, ka vīrusi ir kļuvuši gudrāki un viens no jaunākajiem produktiem ir Immunocil Virus Fix, par kuru mēs runājām Covid sakarā. Kādas tās svarīgākās īpašības mehānismi, kas šajā produktā? Nu jā, tad vīrusi, jaunie vīrusi un arī vecie vīrusi, pēc būtības jau viņi vairāk vai mazāk ir vienādi. Tad vīrus nevar dzīvot bez saimnieku šūnas.
Tātad tas ir mūsu šūnas. Un, ja mēs runājam par vīrusu, tad ir tādas trīs stadijas, kas ir ļoti svarīgi saprast katram no mums. Jebkurš vīrus grib dzīvot, un viņš var dzīvot tikai šūnā. Tas nozīmē to, ka, ja mēs visu kaut ko varam darīt, lai tas vīrus nenonāk šūnā, tas ir ļoti liels pozitīvs efekts priekš mūsu veselības. Protams, kad ir vīrusi spēcīgāk, vājāk, un viņi nonāk tajā šūnā, un tad jau mums jābūt gataviem un jābūt organismā visām tām vielām, lai tas vīrus nevarētu vairoties. Nu, tas ir tās divas, apmēram divas, trīs dienas. Un tad jau trešajā dienā tas vīrus jau ir, nu, protams, ir arī tāda, kur mēs nevaram apstādināt šo vairošanos, jo vīrus ir spēcīgi, tad ir šī trešā stadija, kas ir arī tā sliktākā stadija, kad vīrusiem jau veidojās šie toksīni, un mūsu organisms, vai kā teica profesors, tā imūnā sistēma atbild uz šo toksīnu iedarbību. Ja? Un tad tas ir tāds ilgs laiks, un ja mēs gribam, lai mūsu organisms ir gatavs nodrošināt komplekso sadarbību, tad ir vajadzīgs vairākas aktīvās vielas, kas var darīt visus šīs trīs lietas. Tad ļoti svarīgi, kad mums šīs piecas vielas ir vienā produktā. Ja? Tas ir D vitamīns, C vitamīns, cinks, kvercetīns un melatonīns. Un kopumā tas nav tā kā pieci atsevišķi zirgi, bet tie ir kā tāda kārtīga karaite, kas nodrošina šo ļoti labo efektu un neļaus tam vīrusam iekļūt šūnā, neļaus tam vīrusam vairoties un arī nodrošinās šo toksīnu savākšanu. Un tā ir ļoti, ļoti svarīga lieta. Ja? Tad viens no svarīgākiem momentiem ir, lai šīs vielas būtu pietiekami lielās devās. Bet mēs varam šo produktu jau stiprināt savu imunitāti, vai tas vairāk domāts tad, kad nu jau esam novājināti? Redziet, tā, imunitātē piedarās ļoti daudz orgānu. Ja? Tad ļoti daudz orgānu, un tā imūnā atbilde, tas ir tāds kā eksāmens organismam, kur vīrus ar to imunitāti nosēžās pie viena galda un diskutē, kas tad tur būs. Un ja mūsu organismā ir visas vielas, lai mēs varētu cīnīties ar vīrusu, tad tam vīrusam nebūs lielas, nu, tātad liela teikšana. Ja mēs runājam par tādu vidējo, kā saka, mūsu klientu, aktīvu cilvēku, kurš arī daudz strādā un viņam ir liela slodze darbā, tie cilvēki parasti jau lieto D vitamīnu, viņi jau zina, ko dara C vitamīnu, tāpat tās jau ir arī pieprasījums pēc dažādiem antioksidantiem, piemēram, pēc cinka un selēna, kas atkal kā minerāla vielas viņas palīdzēs uzturēt normālu imūnsistēmas darbību, ir nepieciešama šūnu dalīšanās procesu, aizsargā šūnas no oksidatīvā stresa un ir nepieciešama, kā saka, tādā šveitas pulksteņa zobratiņā dažādām reakcijām. Kā viens no topa produktiem, gan pagājušajās sezonās, gan jau arī pieprasījums šogad ir pieaudzis, ir Immunosil Virufix. Viņu izstrādāja salīdzinoši nesen. Ja pakojumā divu veidu, divu krāsu kapsules, vai tas ir dienām, diennakts stundām, vai kam? Jā, tad lai produkts vislabāk nostrādātu, tad ir šīs divas sarkanās kapsules, kas ir no rīta, un šī viena zili baltā kapsula, kas ir vakarā. Ja, tajā ir iekšā šis melatonīns, kas ir miega hormons no vienas puses, bet mēs zinām, ka pēdējos divos gados ir parādījušās ļoti daudz publikācijas, tieši ka melatonīns ir tas, kas šos toksīnus paņem no organismu un izvada ārā. Tā kā arī šāda darbība šim melatonīnam ir. Un viena molekula melatonīna spēja izvest ārā no organisma 10 dažādas toksīnas. Nu, šodien esmu gūs divas atziņas. Pirmkārt to, ka nu, tomēr mums ar tiem vīrusiem būs jāsadzīvo, kā līdz šim esam sadzīvojuši, tie būs jauni, dažādi. Un liels prieks, ka Latvijas zinātnieku farmācijā ir spēruši milzīgs solis. Jā, es domāju, ka ir zinātnieki, kas pie tā strādā, skatās vēl sīkāk, kā šie vīrusi darbojās un kā mēs viņus varam apstādināt. Un, protams, ka būs arī vēl jauni vīrusi un viņi mainās. Jā, tad
Un ja mēs skatāmies 20 gadus atpakaļ, tad tomēr baktērijas bija vairāk, kas mums izraisīja elpošanas ceļu saslimšanas, tad tagad jau var teikt, ka nu, gandrīz vai visās saslimšanās vīruss ir klāt. Ja? Līdz ar to vīruss ir būt, bet nevajag baidīties no tā. Tātad mēs esam, mēs būsim, mēs spēsim dot produktus, un, protams, mūsu Latvijas zinātnieki arī darīs visu, lai mums būtu, ko saražot kādus produktus. Bieži vien runājot par onkoloģiju, mēs dzirdām terminu personalizētā medicīna. Šodien centīsimies noskaidrot ar jomas speciālistiem, kas tā ir. Es atrodos Paula Strādiņa Kliniskās universitātes slimnīcā un sarunāšos ar dakteri Hasneri, kura ir onkologs, ķīmijterapeits. Sarunu sākšu jautājumu, kas ir personalizētā medicīna, vai jūs varat izskaidrot gan man, gan arī skatītājiem? Jā. Personalizētā medicīna nozīmē to, ka mēs noskaidrojam šī te audzēja specifiskās ģenētiskās izmaiņas un ļoti mērtiecīgi varam virzīt terapiju tieši konkrētam audzēja veidam. Es tomēr vēlētos saprast, tas ir tā, ka diviem cilvēkiem ir viens un tas pats vēža veids, bet vēzis dažādi ietekmē DNS sistēmu. Vēzī dažādas ģenētiskās mutācijas, piemēram, būtu piemēram, divi pacienti, viņiem viens tāds pats audzējs, viena diagnoze, bet ja mēs notestējam šīs audzējas saucamās mutācijas, jeb šīs ģenētiskās izmaiņas, tad šī audzēja pilnīgi savādāk. Viens var būt agresīvs, otrs var būt ļoti gļēvs, bet diagnoze būs vienādas. Un kā tas apgrūtina ārsti ikdienu, ja nav iespējams noteikt šīs, piemēram, nu, mutāciju atšķirības? Tad mēs strādājam pēc vienotiem algoritmiem, pēc vadlīnijām, mēs dodam standardizētas ķīmijterapijas, bet ja mēs zinām, ka pacientam ir šīs kaut kādas specifiskās mutācijas, tādos gadījumos mēs varam izmantot specifisku terapiju, kas ir mērterapija vai imūnterapija, jo mēs zinām, ka pacientam būs ieguvums no tās. Kā atšķirās jau pieminētā ķīmijterapija no mērterapijas un imūnterapijas? Ķīmijterapijas mērķis ir nogalināt visas šūnas, kas strauji dalās. Līdz ar to tā problēma, ka tiek nogalināts arī organismā šūnas, kas strauji dalās, piemēram, tās ir mūsu asinsrads šūnas, kas no kā aizriet arī ķīmijterapijas blaknes. Mērķterapijas uzdevums ir atrast konkrētu mērķi, piesaistīties pie tā un nogalināt konkrēto šūnu. Tātad mēs nenogalinām ar to terapiju visu pa ceļām, bet tieši aizējam uz konkrētu audzējā atrastu mutāciju un viņu iznīcinām. Un ja mēs runājam par imūnterapiju, kas ir šī gadsimta atklājums onkoloģijā un tik tiešām ļoti liels izrāviens mūsdienu medicīnā, tad imūnterapija ir darbojas pilnīgi savādāk. Viņa noņem šīs te blokus no mūsu imūnās sistēmas, līdz ar to nevis mēs tieši iznīcinam audzēju, bet mēs aktivizējam imūno sistēmu, kas uzbrūk audzējam. Plaušu vēzi diagnosticēt diezgan grūti, jo plaušas ir orgāns, kas ir noslēpts iekšā mūsu ķermeni, un mēs to nevaram apskatīties, un tikai, kad parādās kaut kādi simptomi, un diemžēl tas bieži notiek tikai vēlīnējā stadijā, kas ir 3. vai 4. stadija, kad pacienti nāk pie mums. Šķidra biopsija tas ir kaut kas jauns, es domāju, ka par šo metodi Latvijā pagaidām mēs vairāk tikai dzirdam, bet neredzam praksē, bet tā ir alternatīva metode, kur izmanto ģenētiskas metodes, lai konstatētu asins parauga, cirkulējošu audzēt ģenētisku materiālu vai arī kaut kādas šūnu daļiņas. Nākotnē mums vajadzētu visiem taisīt šīs šķidras biopsijas un paša sākuma, kad pacients vēršas pie mums pēc palīdzības, jau zināt šo nulles stāvokli, ar ko mēs sākam. Bet pagaidām šķidras biopsijas izmanto pārsvara 4. Stadijas, tā kā vēlīnas stadijas, plaušu vēža pacientiem. Ja audzējs izplatās visu organismu, ja tā ir 3. vai 4. stadija, tad jau iet runa par sistēmisku terapiju. Tas nozīmē, ka tas ir kaut kāds medikaments vai viela, kas cirkulē ar asinim pa visu organismu. Un tur jau nepieciešama tā ķīmijterapija, imunterapija vai mērķterapija. Un tad ir aktuāla terapijas izvēle pamatojoties uz katra cilvēka ģenētisko testēšanu. Man
man ir brīnišķīga iespēja sarunāties ar Roche Latviju direktoru, daktari Raulu Vēliņu, un es sākšu ar jautājumu par Foundation Medicine, kas veico vēža gēnu kartes izmeklējumus. Vai jūs varat pastāstīt gan man, gan skatītājiem, kā notiek šis process un cik tas ir mūsdienīgi šodien? Tas ir ļoti vienkārši. Viņš jau diezgan arī kļūst jau tāda vakardiena mazliet, bet Latvijā tā ir ļoti liela šodiena. Un tā ir unikāla tāda situācija, kur ar biopsijas vai asins palīdzību ir iespējams noteikt vēža gēna mutācijas. Respektīvi, katram vēzam ir cita mutācija. Un nosakot šo vienu mutāciju, kas ir izraisījis vēzi, ir iespējams mērķēti ārstēt šo vēzi. Bet kā notiek šī DNS profilēšana? Tas notiek tā, ka, nu, piemēram, ja cilvēks ilgi klepo, viņam ir aizēnojums rentgenā, viņam taisa biopsiju. Un biopsijas laikā paņem mazu gabaliņu no tā veidojuma, kas tur ir. Sākumā jau nav zināms, vai tas ir labs vai ļauns. Ir jāpārbauda. Paņem gabaliņu, un tad to gabaliņu mēģina sekvenēt. Un tā ir tā. Un tiek noskaidrot vairāk kā 300 iespējamās mutācijas, no kā šobrīd aptuveni 20 ir tādas, ko mēs sakam, ir iespējams iedarboties ar kādām 50 zālēm dažādām. Tas nozīmē, no 300 mērķiem, kur var šaut arī garā, mēs koncentrējamies uz ļoti precīzi. Jā, tieši tā. Vai šie rezultāti ir derīgi arī tad, ja, piemēram, vēzis tiek izārstēts un tas jaunu atgriežās? Viennozīmīgi. Modernā pasaulē ir tā, ka tad, kad vēzis ir izārstēts, iedomājies, notiek brīnums neticami. Mēs šeit apspriežam pacients ar 3. 4. Stadiju agrāk norakstāmi. Kur jūs bijāt ātrāk, lūdzu morfijas pret sāpēm, viss uz redzēšanos. Šodien situācija pilnīgi cita 3. 4. Stadijā vēzis ar metastāzēm galvā, plaušās, aknās, viss kaut kur. Visas metastāzes izzūd un pats audzējs samazinās apjomā. Nu, ne tā, ka brīnums ir noticis, bet jums ir pilnīgi taisnība, ka, diemžēl, lielā gadījuma skaitā audzējs ir baigi viltīgais. Viņš ir gudrs, viņš atjaunojās, viņš pārtaisās. Un tāpēc moderni mediķi izmanto šķidro biopsiju, lai monitorētu. Nevis tad, kad audzējs vēl ir jau recidivējis vai atgriezies, bet jau, teiksim, reizi gadā drošības labad uztais šķidro biopsiju parasto asins analīzi. Jā, parasto asins analīzi un konstatē, vai gadījumā audzējs nav nācis atpakaļ. Iespējams ar citu mutāciju. Viņš ir ļoti mainīgs, audzējs ļoti mainīgs organisms ir. Pirms intervijas atzīšos, jūs teicāt, ka mēs esam lielā šodienā, kas ir medicīna. Kā jūs vērtējat medicīnas iespējas tieši onkoloģiskiem pacientiem šodien? Vienreizējas iespējas ir unikālas iespējas ar šo visaptverošo vēža gēnu kartību. Mēs saucam Foundation Medicine. Tādas iespējas ir ārstēt vēzi konkrēti, personalizēti tieši šim pacientam atbilstoši. Pēc visu dzirdētā varam secināt, ka diagnoze vēzis tas nav uzreiz nolemts cilvēks. Tā ir iespēja ārstēt un no to sadzīvot arī ikdienā. Tik tālu gājas mūsu medicīna. Jā, man tik tiešām pašai ļoti liels prieks, ka es strādāju tagad, nevis pat 10 gadus atpakaļ. Arī, kad es sāku strādāt pirms 5 gadiem, mēs neārstējam tas, ko mēs ārstējam tagad. Mūsu pacienti kļūst aizvien vairāk, viņi kļūst aizvien ilgāk dzīvojoši ar labākām prognozēm, ar labāku dzīves kvalitāti, kas mums ārstiem ir ļoti liels prieks un arī mūsu mērķis uzlabot šo dzīves garumu un dzīves kvalitāti šiem pacientiem. Cik ir ilgi mums jāgaida, lai mēs varētu teikt, ka vēzis, tas... Tā ir kroniska slimība, ko vienkārši jāsadzīvot, tā vairs nav. Mēs jau tagad to sakām. Mēs jau tagad jau vēzis kroniska slimība. Man ir pacienti, kuriem metastātisks audzējs, viņi gadiem dzīvo un dzīvo kvalitatīvi, kas ir ļoti būtiski. Tā kā jā, vēzis jau pašlaik ir kroniska slimība. Marks Tvens reiz ir teicis, ka, ja tu gribi saglabāt veselīgu dzīvesveidu, ēd to, ko tu negribi, dzer to, ko tu nedrīksti, un dari to, ko tev nepatīk darīt. Bet mūsdienās viss ir daudz savādāk. Taču ir vērts atcerēties, ka veselīgs dzīvesveids ir pamatu pamats.
Ja vairāk nekā gadu Latvijas medicīnā visvairāk runā par COVID-19 infekciju, bet tās ēnā palikušas dažādas citas saslimšanas, tai skaitā sirds un asinsvadu slimības. Domājot par sirds un asinsvadu veselību, ir divi svarīgākie rādītāji, kuriem jāseko – asinsspiediens un holesterīns. Būtībā, ko mēs, ja mēs runājam par visiem kardiovaskulāriem riska faktoriem, ja, tad mēs vienmēr vienas un tos pašus riska faktorus atkārtojam. Visi zina, ja mēs smēķējam, tas ir slikti un tas jau nu, noteikti būs riska faktors. Ja mēs runājam par citiem riska faktoriem, kā piemēram cukura diabēts, tas ir lielākoties tāds vēlīns risks, ko arī jau cilvēks, ja ir ilgi aptaukojies un tā tālāk, arī kaut kad jau pamanīs. Savukārt šis holesterīns un asinsspiediens ir tie, nu, tie klusie riska faktori, kas reizēm var neradīt nekādas sūdzības, piemēram, holesterīns nerada absolūti nekādas sūdzības tikai tad, kad ir jau kaut kādas nopietnas sirds problēmas radušās vai asinsvadu problēmas radušās. Ja? Jo, ja holesterīns sāk radīt sūdzības, tad ir vai nu insults, infarkts vai kaut kādas nopietnas lietas. Ja? Holesterīna noteikšanai jādodās veikt analīzes. Ja tās nav veiktas Covid ierobežojumu dēļ, tad tagad tas būtu jāizdara. Jā, nu, holesterīna, tur, tā ir nopietna kalkulācija, ko mēs parasti arī kardiologi veicam, ja, ir zināms riska stratifikācija. Ja. Protams, man nepatīk iedziens mazliet paaugstināts, bišķiņi paaugstināts, nu, gandrīz normāls, jo tie ir parasti, ja man pacients šādi atbild, tad man uzreiz stop, kāds ir tieši tas holesterīns, jo bišķiņi normāls un gandrīz normāls nav normāls holesterīns. Tiklīdz holesterīns nav normāls, uzreiz viņš ir kā riska faktors. Protams, jo viņš augstāks ir, jo aug risks un ir zināmas robežas, kur mēs runājam automātiski par augstu kardiovaskulāru risku. Ja, piemēram, zem blīvuma lipoproteīna holesterīns ir virs 4,9 mmol litrā, tad tas ir automātiski augsts kardiovaskulārs risks, neskatoties uz to, cik pacientam ir gadi. Līdzīgi ir ar asinsspiediena kontroli. Katram būtu jāzina, kāds ir viņa asinsspiediens. Ar asinsspiedienu ir tā, ka es pacientiem iesaku vispār galvu nelauzīt par to, kas tad ir mans asinsspiediens, kas ir normāls asinsspiediens. Tās normas ir ļoti striktas, un asinsspiedienam ir 140-90 lielākai, absolūti lielākai daļai cilvēku nekādā gadījumā nevar būt norma. Tā ir absolūti mini grupiņa, kur, piemēram, varētu jau runāt, ka 140 asinsspiediena augšā jau varētu varbūt atstāt, un tur mēs runājam par, piemēram, gados vecākiem cilvēkiem, kas ilgstoši ir dzīvojuši ar augstu asinsspiedienu, kur parādās riski, ja šo asinsspiedienu mazliet mazina, var rasties kaut kāds nu, galvas reibšana, traumatisma risks un tā tālāk. Bet tā ir mini grupiņa, ja mēs skatītos uz diagramu, mēs gandrīz to tur sadaļu gandrīz neredzētu. Ja? Tomēr visiem absolūtiem vairākumam mēs runājam par normālu asinsspiedienu, kas ir starp 120-129, augšējais jeb sistoliskais asinsspiediens, un apakšējais diastoliskais asinsspiediens starp 70 un 79. Tas ir tas normālais asinsspiediens, kam būtu jābūt visiem. Augstas sirds un asinsvadu slimību riska gadījumā, un tad, ja ir attīstījusies slimība, visbiežāk būtu nepieciešama regulāra medikamentu lietošana – holesterīna un asinsspiediena kontrolei. Mūsdienās ir pieejama kombinētā terapija, kura vienā tabletē ir medikamenti gan asinsspiediena, gan holesterīna līmeņa kontrolē. Tātad par asinsspiedienu un holesterīnu lielākajai daļai tas būs medikamenti, ko mēs varētu raksturot kā bremzes. Ja, tātad, ja mēs bremzējam šos skaitļus un normalizējam viņus, skaidrs, ja mēs bremzes atlaidīsim vaļā, uzreiz visi šie rādītāji paaugstināsies. Holesterīna vielmaiņā, ja nav, piemēram, bijuši kaut kādi kardināli dzīves stilas izmaiņas, piemēram, cilvēks no 170 kg pēkšņi ir normalizējis savu svaru uz 80, ja, un tur varbūt var mainīties šī holesterīna un mērķi un tā tālāk. Ja nekas tāds nav noticis, tad tomēr lielākai daļai tās būs kā bremzītes, un mēs jau gribam savu risku iespaidot visu dzīvi. Ja, un tad līdz ar to mums šie medikamenti jālieto visu dzīvi, lai mums nekādas saslimšanas nerastos. Ja sen neesi mērījis asinsspiedienu vai nodevis analīzes holesterīna noteikšanai, izdari to tagad. Rīkojies atbildīgi pret savu veselību.